Šajā nedēļas nogalē jau trešā advente, un daudzi jau tagad vēlas sarūpēt savam mājoklim Ziemassvētku egli. Ikgadu akciju sabiedrība Latvijas valsts meža piedāvā iedzīvotājiem iespēju doties uz kādu no Latvijas valsts meža apsaimniekotajiem mežiem un nocirst sevis izvēlētu Ziemassvētku eglīti. Jāņem vērā, ka eglīti bez maksas drīkst cirst tikai Latvijas valsts meža apsaimniekotajā mežā, bet aizliegts citu īpašnieku mežos, publiskajos dabas parkos, kā arī īpaši aizsargājumās dabas teritorijās, kas atzīmē mētas rozolapas attēlu uz zaļa fona. Tāpat jāatceras, ka nedrīkst cirst eglītes, kas aug jaunaudzēs un jaunā jauktu koku mežā. Noskaidrot, kur meklējami valsts meži, var mājaslapā kurtuesi.lv, kā arī mobilajā lietotnē LVM meža karte, kas ļauj redzēt savu atrašanās vietu un uzzināt ceļu ārā no meža. Daudzās ģimenēs došanās uz mežu pakaļ eglītei ir neatņemama Ziemassvētku gaidīšanas laika tradīcija. Braucam kopā ar ģimeni uz mežu pakaļ eglītei. Tā ir tā kopības sajūta, tas ir tas ģimeniskums, tas ir tās vērtības, kuras nevar nopirkt par naudu. Tie ir bērni, tie esam mēs paši. Nu, diemžēl mūsdienās var visu nopirkt, bet ne ģimeni, ģimeniskās vērtības, veselību, laimi. Ir lietas, kas jābauda un pašiem jāveido savā ģimenē. Un vai jūs zināt tos noteikumus, kādi ir, kur drīkst vispār cirst mežā eglīti? Zinām, jo vīrs ir meža strādnieks, ne, gluži, bet tajā jomā darbojās, zinām. Jāievēro, ka eglītes celma caurmēram jābūt mazākam par 12 cm. Tas parasti atbilst 2 līdz 3 metrus garai eglei. Jācērt līdz ar zemi, jo nocērtot tikai galotni, koks augs kroplīgs. Sīkāk par noteikumiem, kas jāievēro, izvēloties savu svētku egli valsts mežos, lasiet portālā jākapilslaiks.lv. Sandra Paigļkalna, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.